Aleluja. Aba, oče. Brīnišķīgs vārds. Šīs pēdējās dienas viņš man iepriecina. Dzīve ir brīnišķīga. Katrā gadījumā gribas parunāt, kā jūs redzat uzraksts, virsraksts par rūgtumu, par nepiedošanu. Un situācija ir tāda. Ir divas māsas. Un viena lieta ir tāda, kad es satiekos ar vienu māsu, vienkārši, kas sanāk satikties. Viņa vienmēr ieraugot mani, man liekas, viņa liekas ārprāts, šausmas. Pats būtu viņš ātrāk nobeidzies, man liekas tā, tā viņa domā tieši par manīm. Un tad, kad es nāku iekšā, svētais gars, kas mājo manī, viņš vienmēr grib iepriecināt cilvēku. Svētam garam nepatīk, ka cilvēks staigā ar rūgtumu sirdī, ar nepiedošanu, ar kaut kādu aizvainojumiem kaut kādiem. Un fakts ir tāds, ka man ar šo cilvēku nav nekāda kontakta. Tāda kaut kāda bijis, kaut kāds darījuma kontakts vai kas, vai reliģisku jautājumu dēļ mums ir kaut kāda nesaprašanās. Mums vispār nav nekāda kontakta un principā nebūtu nekāda iemesla šim cilvēkam vispār uz manīm apvainoties un turēt rūgtumu. Bet šis cilvēks katrā gadījumā tur uz manīm rūgtumu. Bet es šo cilvēku neturu rūgtumu. Es esmu brīvs. Manī nav nekāda rūgtuma. Jo vēlns jau, protams, gribētu, lai manī būtu rūgtums par to, ka šim cilvēkam ir uz manību rūgtums, lai arī man būtu uz viņu, bet man rūgtums uz viņu nekāds nav. Un tāpēc esmu brīvs. Halleluja. No rūgtuma, jo es nepieņemu viņu, nekādu nepiedošanu, nekādu aizvainošanu. Jo es zinu, ka viss šeit nepiedošana, aizvainošana, ka viss nāk no vēlna. Ka vēlns nāk un viņš iesēc sēklu tevī. Lai tu staigā tad rūmu ģīmi, neapmierināts un tā tālāk. Un katrā gadījumā, kad es ar šo cilvēku satiekos, Svētais gars, kas ir manī, viņš vienmēr šo cilvēku grib iepriecināt, vienmēr, un viņš dod kaut kādus atslēgas vārdus šim cilvēkam, kas tiešām nes prieku un brīvību, bet es redzu, ka šis cilvēks turās pretī, viņš nepieņem, viņš sirdi ir aizslēdzis, un es sapratu to, ka Dievs tevi nevar nekādīgi svētīt, ja tavā sirdī ir rūgtums, saprotiet? Ja tavā sirdī kaut kādā aizvainojums rūgtums, tas ir bloks, tas ir reāls bloks, un Dieva gars nevar tevi piepildīt, jo tas stāv kā durvis priekšā. Es vienkārši to tagad redzēju, es ejot veikalā, tur ir vēl viena māsa, arī kas strādā tur, un ļoti bieži sanāk tā, ka mēs satiekamies tieši. Un principā, kaut gan viņas abas divas ir pazīstamas, kā jau viņas ir māsas. Situācija ir tāda, ka šī māsa, ieraugot mani, vienmēr paliek priecīga. Viņa vienkārši ieraug mani, viņa sejai smaids. Kaut gan viņi būtu, viņas ir abas divas māsas, bet tik dažādi cilvēki. Un svētais gars arī viņu grib, protams, iepriecināt. Vēl vairāk, viņa jau tā ir priecīga, bet Dievs viņu vēl vairāk grib iepriecināt. Un tad Dievs arī priekš viņas saka šos atslēgas vārdus, kas nes prieku. Un viņa saņem, jo viņas sirds ir vaļā, viņas sirdī nav rūgtuma, šie vārdi ieiet iekšā un redz, cik viņa paliek priecīga un laimīga. Un tad, kad viņa ierauga mani, es zinu, ka viņa zina, ka tu esi viņa tiks vēlreiz iepriecināti. Un vēlreiz iepriecināti, jo svētais gars ir iepriecināšanas gars. Halleluja. Bet ja tavas sirds ir ciet ar rūgtumu, svētais gars tev nevar iepriecināt, jo vajag nojaukt šo sētu. Izdari izvēli, nedusmoties, atstāj to. Halleluja. Jo visi mēs esam bērni vienā lielā smilškastā. Aba oče ir galvenais, lai Dievs to sveitītu. Amen.